Ar ārā floorbola turnīru 3-3 svinīgi atklāts Madonas pilsētas estrādē uzstādītais jaunais ārā floorbola laukums ar mākslīgo segumu 418 kvadrātmetru platībā, kas turpmāk madoniešiem dos iespēju treniņus vasaras sezonā aizvadīt svaigā gaisā, kā arī rīkot vasaras sacensības tostarp kādu no Latvijas čempionāta posmiem. Var spēlēt floorbola ārā, svaigā gaisā, karsti kā iekšā, ziemā iekšā, vasarā var ārā spēlēt. Tā kā laukums jums iegūms liels, jā? Ir prieks. Vasaras periodā parasti nav iespēja nekur trenēties, jo zāle tiek uzturēta, lakota, tādā veidā nevar tikt hallē, un tad mums vasarā ideāli ārā varam paspēlēt, patrenēties, izmantot labo laiku. Mums ir tiešām liels prieks šobrīd, tad ir iespēja bērniem jebkurā brīdī nākt šeit spēlēt, ne tikai mūsu floorbolistiem, bet arī citiem. Tas viss process, kurā mēs ieguldam gan darbu, gan līdzekļus, gan naudu, arī nes augļus, ja, jo mums šobrīd ir vēl viens spēlētājs uz virslīgu aizgājis, kas ir liels panākums. Vēl tur spēlē viens jau vārtsargs mūsu, bija pagājušajā gadā arī viens spēlētājs Valmierā, un šogad arī uz izlasi tika uzaicināts vēl cits spēlētājs. Tā kā kopā īsā laika posmā mums jau ir 4 ļoti augsta līmeņa spēlētāji, burtiski vienā divos gados, un nu, kas tagad dod augļus. Līdz ar to es uzskatu, ka ir vērts ieguldīt šajā visā. Ārā mākslīgā seguma iegādes izmaksas ir teju 10 000 eiro. Finansējuma avots neizmantotie līdzekļi Madonas noda pašvaldības sporta pasākumu Tāmē pieaugušajiem 2020. Gadā no nenotikušajiem pasākumiem sakarā ar ārkārtējo situāciju valstī. Redzot, cik daudz šeit bērnu un jauniešu ir jau šobrīd ikdienā, es domāju, ka tas noteikti ir bijis to vērts gan veselīgam dzīvesveidam, gan sportam, floorbolam, treniņiem, sacensībām. Es domāju, no komandas sporta veidiem floorbola šobrīd ir visaugstākajā līmenī sportisko sasniegumu ziņā. Un es domāju, ka ar šādu ķīmiju, kas veidojas floorbola vidē, mēs iesim vēl uz priekšu. Es ceru, ka vēl daudz augstāku sasniegumu sasniegsim un tam visam vajag infrastruktūru, tāpēc jāiet ar to līdzi. Laukuma atrašanās estrādē gan ir tikai pagaidu risinājums. Plānojot 2021. Gada investīciju projektus, iecerēts nomainīt Gaujas ielā esošajam ārā leduslaukumam apgaismojumu, kā arī veikt asfalta seguma izlīdzināšanu, kas ļautu jau nākamā gada pavasarī mākslīgā seguma laukumu pārcelt uz leduslaukumu. Būtiski, ka laukuma materiālam polipropilēna segumam iespējams ziemā uzliet ūdeni, iegūstot ārā hokeja laukumu vai slidotavu, kas ļautu uzglabāt un izmantot saliktā veidā visa gada garumā. Tas ir zviedru ražotais Bergo segums no sintētiskā materiāla, viņš ir izturīgs, pat skatuvi uz viņu var uzlikt virsū koncertu laikā. Pretslīde viņam ir, tā ka nodrošināsim treniņus šeit arī. Līdz šīm vispārējās fiziskās sagatavotības treniņiem tika izmantots stadions, savukārt tehnikas pilnveidei Madonas sporta centrs un Kalsnavas sporta zāle. Floorbols man ieinteresējis, tāpēc jo man radinieki spēlēja, un tad es 5 gados no dārziņa aizgāju pirmo treniņu. Kas ir tas pats interesantākais un kas ir visgrūtākais visā? Es skatu, gribu iemesti skrieti. Un tev ir adrenalīns liels. Vispār jau sports kā tāds ir tāda lieta, kur gūst daudz emocijas, ko īstenībā ikdienā nemaz tik bieži nepiedzīvo. Gan prieku, gan bēdas, vilšanos, skumjas, tie pašā laikā ļoti lielu laimes sajūtu, kaut kas izcīnīts un iegūts. Floorbols kā tāds viņš ir ļoti interesants, ir tā nūja, bumbiņa, līdzīgs kaut kādā veidā hokejam, bet daudz lētāks, nav nekādas bruņas un formas un ķiveres. Ir, teiksim, tie visi elementi līdzīgi kā hokejam. Un latviešiem jau hokejas arī tādā veidā asinīs un ļoti patīk, un tas ir kaut kas tāds pieejams visiem. Prieks par to, ka floorbols attīstās tātad Madonas novadā. Mums ir divas komandas, kas spēlē viena pirmajā līgā FK Madona, FK Kalsnava spēlē otrajā līgā. Ir trīs jauniešu komandas, kas spēlē, mums arī ir veterāna komanda, kas spēlē. Nu, es domāju, viņš ir populārs un es domāju, ka tā popularitāte ar katru gadu ir pieaugs. Bērni kopumā visā sistēmā mūsu FK Madonas kopā ar Kalsnovu mums ir 7 komandas, kur sākot jau no 8-gadīgajiem mums ir grupiņas 8, 10, 12, 14, 1. līga, 2. līga un veterāni. Mums spēlētāji ir daudz precīzi, es nepateikšu, cik mums pa visu kopā ir, jo tas skaits dažreiz mainās, bet tā ap 70-80 cilvēkiem it kā ir, kad skaita tā sanāk. Jāpiebilst, ka laukums nav paredzēts tikai floorbola kluba Madona floorbolistiem. Laipni aicināts esot tik viens šī sporta veida entuziasts, taču, lai izvairītos no nepatīkamiem pārsteigumiem, laukuma teritorijā tiek veikta video novērošana. Sandra Zariņēlis, Cāzars, Vidzemes televīzija.